Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Trešdienas vēl pēcpusdienu un arī klāt raidījums preses klubs. Šodien būšu kopā, kā parasti, es Aivis Ceriņš, raidījuma vadītājs, kā arī man šīs dienas viesi, bet nu, nedaudz ieskicēšu par tēmām, par ko šodien runāsim. Viena no tām būs zaļās vestes arī, par ko mēs runājām vakardien, kas ir tikai pieņemt jaunu grozījumu. Un tad šobrīd ir tāda šūmēšanās Twitterī, kad vieni atbalsta, vieni saka, ka beidzot mums ir, bet atkal citi saka, ka tā esot kaut kāda modas diktēšana. Vēl parunāsim par, ko es gribēju teikt, pavisam piemirs. Tā gadās. Runāsim par sportistu, kas ir gatavi atdot savu zelta medaļu, lai ziedotos tā kā valsts labā un ziedot šo naudu. Tad par pārējām tēmām raidījuma gaitā iepazīstināšu no raidījuma viesiem. Šodien pie manis viesojās Ghetto Games, varētu teikt pat tēvs, izveidotājs, dibinātājs, runas vīrs, tas ir Raimonds Elbikans. Labvakar. Čau, Raimond. Klausies tev aiz muguras daudz festi. Ventspils Ghetto festivāls, krastu mačs. Kā viss pagāja? Nu, vienmēr var labāk, bet principā veiksmīgi pagāja. Tā kā šobrīd jau gatavojamies superfinālam 30. augustā Krastmalā. Un Ar vienu roku zīmējam nākamo gadu. Jau tagad jau? Nu, mēs jau zīmējam no kāda jūnija jau nākamo gadu. Ha, tas, tomēr, ietilpīgs process viss tas ir. Tas ir gan, jā. Pāris mēnešos uzrīko pasākumu. Nu, ir ko ņemties, jā. Ir ko darboties. Parši. Nākamā šīs dienas viešņa ir aktrise, mūziķe, rakstniece Ilona Balode. Čau, Ilona. Čau. Es zinu, ka tur raksti grāmatas un tā tālāk. Kas tev šobrīd procesā ir? Rakstu grāmatu. Kādu? Tas noslēpums tad? Nu, it kā šī noslēpums, nē, nu labi, ko tur jāpareklamējās, man tāda iespēja. Sauksies Ielu muzikantu piezīmes. Tas ir kaut kādas piezīmes no tava ceļojuma kāda? Vai? Tas būs 5 gadu posms, tur būs gan ceļojumi, gan par Latviju. Un tur ir apakšvirsraksts. Apakšvirsraksts tas kaut ko daudz varbūt izteiks. Degenerāta piezīmes. Nu tā. Labi. Tā kā būs, tad arī būs zināms, kas un kā. Forši. Gaidīsim. Šīs dienas trešais viesis ir bārmenis un, kā saka, naktsdzīves stūrmanis, ja varētu arī tā nosaukt, Ancis Ancels. Kas jauns ir naktsdzīvē? Sezona tomēr pilnā sparā vēl iet. Nu, sezona, nē, man arī īstenībā vairāk festivāli ir aiz muguras, tieši tāpatās tā kā Ghetto Games festivāli, man savādāk citu veidu festivāli. Bet naktsdzīvē, kas ir jauns, cilvēki vēl joprojām bauda vasaru. Tas, ka bija šīs siltās visas dienas, tas bija jūtams noteikti Vecrīgas krogos un terasēs. Un, lai mums visiem piedod tie cilvēki, kas tur dzīvo Vecrīgā. Diemžēl tā viņiem ar to jārēķinās Vecrīgā. Tad ir kāds draugs? Vai man ir kāds draugs, kur? Kas dzīvo netālu no kroga, vai ne? Viņš saka, vecīgi, nu? Jā, īstenībā mēs pazīmi, kas strādā un dzīvo praktiski turpat augšā netālu, tā kā virs kroga arī tā ir. Nu, viņš gan nesūdzās, bet nu, kā saka, ir tā, ka es slēju klausos reti, bet tad, kad es klausos, klausās visu manu kaimiņu. Skaidrs. Labi, šodien šī galvenā tēma, par ko mēs runāsim, tā kā pirmajā daļā būs mums patriotisms, ja varētu to tā nosaukt. Un šeit ir arī vairāk raksti mēdījos par to, ka ukraiņu sportista, pasaules čempiona mākslas vingrošanā ir pārdevusi izsolē savu medaļu un šo naudu ziedojas Ukraiņas armijai. Un tā tagad tāda patriotiska rīcība, viņai sakojuši arī citi sportisti, arī, kas līdzīgi ir darījuši. Kā jūs vērtējat tādu rīcību? Un, ko viņi tā kā atbalsta savējos un būtībā tā medaļa viņai sūrūt nopelnīt ir? Nu, nav tā, ka viņi ir vienkārši iegūsi caur sviedriem. Tu esi kādreiz nopelnījis medaļu? Esmu. Es domāju, ka lielākoties sportisti tomēr cīnās par šo te godu, par to brīdi, kad viņš saņem šo medaļu, bet pēc tam, kad viņi stāv un uz viņu sāk dzīvot putekļi, pa lielam tās tikai vienīgi atmiņas un emocijas. Tāpēc es domāju, ka tas normāls flashmobs šobrīd, kad cilvēks viņi ir vienkārši aizsācis ar to, kad pievērs sev, tā teikt, pirmo reizi viņš pievērs uzmanību, tā, ka viņš dabūja šo medaļu, un otro reizi šobrīd, ka viņš viņu pārdod. Tāpēc es tā nevarētu teikt, ka to nevar vērtēt augstu vai zemi, bet ņemot vairāk vispār šo visu Ukrainas problēmu, ir diezgan tā, nu, katrs te nu mēģina paņemt, ko viņš var no tā paņemt, tas ir mans subjektīvais viedoklis, un tur tirgot medaļas, nu, pārdot tad medaļu, tad noziedo klusiņām, ja tu gribi palīdzēt valstī, bet ja tas viss notiek tik publiski, tad un pārējie vēl seko, tad es to saucu mūsdienās par flashmob, teiksim, nu, viens no amerikāņu pavēdiem, kā pievērst uznību kaut kādām lietām. Jā, par citiem flashmobiem arī mēs šodien runāsim vēl. Jā. Bet tas tāds pozitīvais flashmobs ir, ne?
Nu, uz viņu var dažādi pastīties. Cik vispār ir pozitīvi runāt par visu šo Ukrainas jautājumu, kur pieauguši cilvēki spēlē. Nu, ne pieauguši cilvēki, bet lieli puši spēlē, teiksim, spēles ar cilvēku dzīvībām un vispārējiem. 21. Gadsimtā pat es kā Ghetto Games līderis, teiksim, jauniešu organizācijas vadītājs, kurš nedaudz saprot marketingā, saprot, ka tas viss ir tāds, nu, tāds pupmizis un tā, ka mēs vienkārši nu, tur viens otru provocē, spēlē spēles, kuras ekonomiski es nevaru paskaidrot, cik kuram ir izdevīgs, bet es domāju, to jau mūsdienās ir ļoti grūti noslēpt. Un, ka visu laiku kurin nacionālo naidu, un arī Latvijā šobrīd pirms vēlēšanām tik daudz tas tiek izmantots šis te nacionālā naida kurināšana. Tā kā nu, gribētos tomēr, ka mēs tā bišķiņ nu, cilvēcīgāk attiecamies viens pret otru šīs zemes. Ok. Ilona, kas tev sakāms ir par šādu? Viņas soli. Nu, es kā pacifista. Tā ir pirmkārt karš vispār, man tā tas ir pilnīgs gļuks. Nu, ko tu vispār var pateikt? Nē, nu, skaidrs, tas viss notiek, tad kaut kāds bardaks tur notiek, tad sportisti to pārdod medaļas, dod armijai, lai būtu nauda kaut kāda. Es esmu, man liekas, drīzāk vajadzētu iesaistīties. Nu, tāpat tur neko nevar darīt. Nu, ko es tev vispār spiedu? Bet viņa rekorda, tu medaļu pārdevis par 5700 eiro. 5700. Jā. Tāpēc cik maz? Bet es pircējs atdevis atpakaļ, es to medēju viņai. Tā kā viņš tā kā būtībā nozēdojas to naudu. Mm. Un ko viņi darīs ar to naudu? Ko viņi iesāks ar tādu mazu summu? Viņi iedu armijā. Nu, kā noteikti, bet tādu summu mazu. Viņi jau skaitā gribētu uzdot jautājumu arī jums. Nu, piemēram, jūs būtu gatavi pārdot tādu medaļu? Mainot lomas, jūs būtu tajā lomā. Nu, es pārdotu tādā gadījumā, ja man pašai vajadzētu to naudu, ja es mirdu badā, vai nu, piemēram, nu, mani radi vai kas, vai kādā ziņā es nepārdotu to, lai veicinātu karu un armijai kaut kādai sasodītē. Nu, bet tas jau ir aizstāvēt. Bet tik un tā, nu, tas ir sviests. Man liekas, vispār, ja kas ir, kur tu ieguldi kaut kāds līdzekļus tā laba, lai tiktu, lai kaut kur kaut kādu vardarbību tiktu veicinātu, jo nav, pat ja tā ir kā aizstāvība, nu, tas ir, nezinu, tas liekas viss. Labāk, lai noglušu uzreiz un miers mājās. Nē, labi, tur ir 5700 eiro, droši vien neizglābs Ukrainu. Es neesmu arī patriot, es uzskatu, ka vispār tur iesaistīties kaut kādā tādā, ka tur vispār tur šajās visās patriotiskās padarīšanās vai arī, kas ir kara lietās vai viss, nezinu, man tas liekas pilnīgi, es drīzāk tad kaut kur klusēt, neko nedarīt. Nu labi, Ants, tu uzskati par patriotu? Es uzskatu viennozīmīgi par patriotu. Tāds medaļas pārdošanas žests, kurš tiešām ir izcīnīts sūri, ar lejot daudz sviedrus un visu pasaules uzmanība ir bijusi. Kas tā bija sportista? Viņi bija mākslas vingrošanā pasaules čempioni. Tas ir brīnišķīgi jauns, muka meitene droši vien, 16 gadu vecumā izcīnīja medaļu. Un, protams, ka tajā laikā viņai tā medaļa noteikti nozīmē ļoti daudz, es domāju, emocionāli un tā. Un tas ir ļoti cēls žests pārdot šo te medaļu. Jautājums ir kādu mērķu dēļ, un tas, ko tu teici par to arī, es arī nepiekrītu, ka teiksim, tagad 5700 eiro izglābs Ukrainas militāros spēkus. Bet labāk ir, ka tu to medaļu pārdod, nekā tev viņu atņem kaut kādu iemeslu dēļ. Mhm. Ja jau es tas tāds drusiņu sarkasmus gan, ja, bet nu, nezinu, man nav nācies pārdot medaļu, man nav nevienas sporta medaļas, man ir vairāk bārmeņu visādi medaļi un kausi un tā, un droši vien, ka, ja man baigi vajadzētu. Jautājums ir, kā uz to skatītos pēc tam sabiedrību, ko es to gribu parādīt, vai es gribu parādīt, ka es tagad, tā kā tu saki, flash mobs, un tagad, zin kā, tur izrādīšos, ka es esmu gatavs atdot visu, kas man ir. Jā, ja tas palīdzēs, tad varbūt es arī atdošu, teiksim, no savu patriotismu viedokļu. Es viņu būtu gatavs atdot, tikai jautājums ir, kas no tā mainīsies. Mm-hmm. Tas būtu svarīgi. Protams, ka es to jautājumu uzdot nevaru, jo es nezinu, kāda būs atbilde šo jautājumu. Bet cēl tas ir, es to novērtēju noteikti. Bet vai tas kaut ko mainīs? Ir svarīgi, ka domās sabiedrība, bet tu gribi izdarīt labu darbu. Nu, katrs to tulko savādāk. Viens to tulko, ka tas ir varbūt kaut kāds tā ir reklamēšanās, tā ir zīmēšanās, cits kaut kā. Nepārprot, man es negribētu to teikt, ka tagad lai man visa sabiedrība saka paldies par to. Nē, jautājums ir šobrīd savādāk, ka kā to uztvers, nu, kas no tā mainīsies? Tāda lieta, ja? Man par to paldies, un es negaidu par to paldies. Nekādā veidā. Kas no tā mainīsies, tad cits. Labs jautājums, kas no tā mainīsies? Ko tas dos? Tas ir svarīgi, tas ir šis mans jautājums, kā sabiedrība to uztvers, kas mainīsies. Ne jau tā sabiedrība, kurā es dzīvoju, bet tā sabiedrība vispār, kas ir apkārt. Varbūt tās runājam par to sabiedrību, kas ir šī gadījumā tā agresorā daļa sabiedrības. Vai viņiem mainīsies kaut kas viņu domāšanā, vai tā agresija samazināsies, vai kā? Jā. Teiksim arī, tam viņa solim sekoja līdz arī Kijevas futbolisti daudzi un tā tālāk spārdēja savus kreklus, kurpes un tā tālāk, nu, kas ir bijuši tā kā suvenīri saglabāti ar nekādu vimpeļu un tā tālāk.
Tu kāds ir kaut kāds tāds, kā tu teici? Īstenībā jā. Kā viņu latvist nosauk pašmam? Viņam ir tulkojums? Zibakcija. Zibakcija? Jā. Pareizi. Nē, šeit laikam vairāk varētu būt šita runa par attieksmi. Nu, tur katrs palīdz, kā viņš var. Tad, es domāju, tas ir atslēgas vārds šajā mirklī. Tur viens pārdod medaļu, viens pārdod vēl kaut ko. Tā kā... Tu sakara patriotismu vispār nekādu? Nē, nu kā patriotis? Nu, tu it kā cilvēks mēģina kaut kādā veidā palīdzēt, kaut ko darīt. Nu, kā jau mēs dzirdējām dažādus cilvēkus tur pa karu, ka nevajag atbalstīt neko, kas ir karš. Tur var pieiet filozofiski šim jautājumam, bet nevajag uzsākt to karu. Tas ir viens, otrs. Es pats biju Ukrainā tajā brīdī, kad sākās viss tas process Kijevā. Ja? Mm-hmm. Sākumā tur bija tādi bomži savākušies, teiksim, tur, cik es saprotu, no Eiropas Savienības sponsorēt. Nu, un šobrīd, teiksim, nu, tas viss ir izvērties par to, par ko tas ir izvērties. Tā kā sākumā tas viss bija ļoti jautri un likās, ka tuņās tas viss atrisināsies, viss pasēdēs, neko nedarīs. Un šobrīd, nu, mēs esam tur, kur mēs esam. Un es saprotu, ka mums jau te vietēja politiķi pat runā par to, ka, nu, jau tiek izvietots arī pie Latvijas robežas. Nu, tur tie, kas nav tik kompetenti un nav bijuši Krievijā un apmēram redzējuši, nu, Krievijas bruņoto spēku, teiksim, tehnikas, tad apmēram, es domāju, pusotru minūtu būtu vajadzīgi, lai ienāktu Latvijā. Nu, tā, teiksim, mm-hmm. tie, kas tur šobrīd runā un stāsta, ka mums jāstiprina ar zemesardzi, tad es saku, ka labāk stipriniet mūsu psiholoģiski un emocionāli, lai mums nevajadzētu visu laiku meklēt kašķi ar Krieviju. Tā kā, nu, tas varētu būt. Citā virzienā vienkārši. Bišķiņ citā virzienā. To, lai dodiet citu tēmu, par ko domāt. Bet es vēl gribēju, man tikko ienāc par tā doma, kas no tā noteikti ir ieguvējis no visiem šiem krekliem, vimpeļiem un medāļiem, ir noteikti kā relikviju mednieki. Jā. Tāpēc, ka tie noteikti, ja viņš ir gatavs tagad iztērēt. Labi, tas Čēlis atdeva to medaļu atpakaļ, tas bija tātad it kā ziedojums, mm-hmm. bet tos futbolistu krekls vai vimpeļus, tie, kas ļoti alks, tur kaut kādu Ševčenko kreklu tagad iegūt savā īpašumā vai nezinu, ko tur, ja? Tad tajā gadījumā viņš ir ieguvējis, jo savādāk viņš pieņem varētu tikt, tagad šis krekls ir izlikts tirgu, nu, un ja viņam atļauja līdzekļi, ja viņam ir lieka tur tā naudiņa kabatā, tad mm-hmm. viņš paņem un nopērk. Un, redz, viņš... Ja suvenīri tīkotāji, viss, kas tur krāja. Nabaga sportisti, viņi ziedoja savus kreklus. Bet kāpēc nabaga sportisti arī, teiksim, šī pati sportisti izteikusies, ka viņi ir atdot visu, kas viņai ir arī pats svarīgākais un mūžā nopelnīts? Nu, tikai tāpēc, lai palīdzētu kaut kādā ziņā. Jo viņai īsti nav kā palīdzēt, nu pat ja viņi nebrauks un neiestāsies armijā. Ne? Viņi ir pateiks, ka tas ir veids, kā viņi var palīdzēt, un tā viņi arī dara to visu. Nu, tev pa patriotismu runājot, tad uzzināsi par iespējams tāds, patriotisms tāds, kā bija, teiksim, kā? Bet viņš jau ir. Viņš nevis vai ir iespējams, bet viņš jau eksistē. Viņš visu laiku bija. Es esmu ļoti liels Latvijas patriots, bet no, man ģimenē ir iemācīts, ka patriotisms veidojas ap to, kā tu veido vidi ap sevim, kārtību un kā tu pats izturies pret šo valsti un ko tu šeit dari. Tā kā tur veidojas patriotisms, nevis skrienot, teiksim, tur ar Latvijas karogu, apčurājies un novēmies pēc hokeja spēles. Nu, tur kaut kur tas gluži tā kā ar patriotismu man neasociējās. Tā kā, nu, patriotisms lielā mērā ir darbs pret savu valsti. Mm. Man liekas, vispār, ka no patriotismu līdz nacionālismam ir viens solis. Un es esmu pilnīgi pret nacionālismu. Es uzskatu, vispār vajadzētu būt drīzāk kaut kādam, man kā vecam hipiem šķiet, ka vajadzētu vispār būt tādam drīzāk pasaules kaut kādam kopējam nacionālistam, zemeslodes nacionālismam. Es, man liekas, kamēr būs viss šī dalīšana, tur valsts, tur tas, tur Krievs, es tur Latvijas, tik man arī būs viss tās problēmas. Ne tikai šeit, vispār. Tas ir cik sen pasauli, tik daudz, cik visu laiku ir cīnījušies savā starpā, tur kāds par to. Un šī ir mana zeme, bet tā ir visu mūsu zeme. Kurš pierādīs, ka tā ir latviešu zeme? Kurš pierādīs, ka tā ir krievu zeme? Kas pirms tam tur dzīvoja? Dinozauri? Mums, ka tā ir dinozauri zeme. Vispār, jā. Ko, Vilon, tu esi tā kā vairāk patrioti, vairāk hippijs vai vairāk nacionālisti? Es esmu tā kā, vispār, es uzskatu, ka zemeslode pieder visiem, vispār nevajadzētu būt nekādam robežām. Tad hippijs. Jā. Tad hippijs. Es piekritīšu, tas tiešām jā. Tā ir, ka... Tad arī, teiksim, Raimond, tas viss, ko tu dari, piemēram, tas jau arī veidā ir patriots un vairošana. Un tā kopīga apziņa, ne? Nē, tas, ko es daru, tas ir kā lai pasaka, tur ir... Gan manas kaut kādas personīgās ambīcijas un vienkārši es pieeju dzīvē radoši un lai viņi būtu interesanti. Un man ir prieks redzēt priecīgus cilvēkus un es negribētu teikt, ka es eju pasauli glābt. Es gribētu teikt, ka es gribu nodzīvot varen interesantu šo dzīvi un jo es spēšu radīt vairāk pozitīvas emocijas, jo priecīgāks es būšu. Tā kā es neesmu nekāds pasaules glābējs. Un cilvēks nevar izglābt, cilvēks var tikai pats izglābties. Tā kā, ja kādam visā šajā procesā, ko mēs, teiksim, daram, izdodas sev atrast kaut ko pozitīvu, kas, es domāju, arī palīdz viņam dzīvot interesantāk un tur veselīgāk un radošāk, tad es esmu vienkārši priecīgs par to, bet man nav mērķis izglābt pasauli.
Labi, man te ir atkal paturpinām par patriotismu. Tas vārds ļoti daudz laikam šajā tēmā izskan. Man te ir viens tāds video atrasts par Ukraiņu kazaku. Varbūt atceraties tādu video, kur bija tā specienība Berkuta, kas sākās visi šie nemieri pašā Kijevā. Viņš bija viens no tiem, kas bija noķerts, un tad viņu pliku tur daudzīja viņu. Bija tāds video, nemaldos, šis ir tas pats čalīts. Es parādīšu šo video. Ko jums pasaka tas video? Izskatās ir iespaidīgi. Normāla reklāma. Ko viņš pateica? Spēcīgi, kad Ukraina ir, tā kā radīta no Dieva, ja es saprotu. Jā, un... Cēkā, tas pats patriotisms, kas aug uz nacionalismu. Tas pats viena valsts. Bet tas ir slikti vai labi? Es nezinu, es jau teicu pirms tam, ka manas liekas pilnīgs sviests viss. Es tad tāda patriotisma apziņa, viņa rada kaut kādu atbildību. Nu, teiksim, tāpēc arī runā par šo te patriotismu tā tā, jo mēs, tiksim, strādājot arī ar skolām, uzsveram to, ka no sākuma viņš ir patriots tur savai ģimenē, tad viņš ir klasē, tad skolē, tad pilsētā un tad valstī. Un tad jau, nu, tad, kad viņš šo visu procesu iziet, tad ideālā variantā, lai, tiksim, būtu, nu, tā kā meitene minēja, kad svarīgi būtu, ka viņš pēc tam ir pasaules patriots. Nu, tādā ideālā variantā. Tā kā, nu, jā. Bet tas ir ļoti subjektīvi, zini kā, nu. Protams, viss visagotīvi. Ants, ko tev tas video izsaka? Nu, kad tu noskatījies. Nu, viņam kaut kādas asociācijas, tas... kaut kādas sajūtas bija. Man bija, bet tas, laikam, būs pilnīgi tagad kaut kas stūps. Bet tas bija kaut kā... Nē, nu, pilnīgi neatbilstoši tēmai, bet... Un man tiešām ir žēl par visu to, kas notiek tagad tur Ukrainā un pasaulē un tā tālāk. Bet šitās video, ja nebūtu zemteksts pastāstīts pirms tam, es domāju, ka tas ir kaut kāda Eirovīzijas pašreklāma tagad. Nu, bet, ja? Jā, ka tas būs nākošais Eirovīzijas kaut kāds tagad, tās... Mākslinieks. Jā. Nu, labi. Ilona, kāds nevar zināt, vai tas ir, kurš, kas tas ir, tas vai viņš vai viņa. Labi. Ja tu nezināt, nebūtu pateicis, kāds te būtu asociācijas? Nu, man vienkārši sākas, ka ļoti laba reklāma, ļoti kāds radošais ir baigi labi izfunkcionējis. Tas izskatās vizuāli labi, viss tas tie raksti, viss spēcīgi, tu tā kā sajūti to visu. Nu, es domāju, ka tas normāli strādā. Tas darbojās? Es domāju, ka tas darbojās cevišķi šajā, tas tur viss ir, tur ir viss, kas vajadzīgs, tur tautiskie raksti, tur cilvēks, ķermenis. Tad tev iedarbojās viņam, būtībā? Jā, viņam vēl viss tā sejas, nu, spēcīgi, jā. Vēl mūzika īsti apakšā tā. Mhm. Nu, labi. Tad tād noslēgam visai šai tēmai un sportisti, reklāma, nezinu, kas vēl ir. Nu, viss kaut kas ir. Arī pie mums ir visādas atbalsta formas. Ir sākot ar Sirsniņu uz Jūrmalas, automaģistrāles, Ukrainas krāsās, beidzot ar to, ka aktieri nebrauc un tā tālāk. Viss šitas te... Ir vēl kaut kādas atbalsta formas tam visam? Vai vienkārši... Atbalsta formas kam? Nu, parādīt attieksmi. Nezinu, nu, ko jūs paši būtu gatavi parādīt savu attieksmi kādā veidā? Pret to, kas tev nepatīk? Jā. Pret to, kas nerunā, man nepatīk? Tikai par Ukrainu. Ne, par jebko. Jā. Nu, vienkārši nerunā par to un ignorē. Nu, jaši ignorēt. Jā. Man patīk, ko darīja femina aktīvists, jo tas bija labs. Ļoti spēcīgi, kā iznāk kailas sievietes, nu, viss, tur viss pievērš uzmanību, tur pateikt visu. Nevajag runāt un domāt par tām lietām, kuras tev reāli nepatīk. Bet es noteikti tev pagalmā, tas sakāl savādāk, ka tur nevar ignorēt. Nu, es nesam te paudu viedokli par lietām, kas man nepatīk. Nu, neko tā ievilk teritoriju, nu, ar to, ka tu paudi, kas tā nepatīk, nu, tev cilvēkiem atklāja. To, kas tev var būt kaut kāda vājā punkta vai kaut kā tamlīdzīga, bet pa lielam. Nu, ar to ignorēšanu arī tā, ka līdz brīdim, jo tāpēc, ka, ja mēs pieņemam to, ka tu it kā ignorē kaut kādas lietas, kuras tev aizskar kaut kādā veidā, nu, ka tu paēj malā, vēl malā, tev spiež stūri, un tad vienā brīdī, principā, tu sāc eksplodēt. Tā kā ir jāmāk izvērtēt, kurā brīdī pret kaut ko nostāties un kurā brīdī tomēr varbūt arī paiet malā, jā. Nu, tā kā šo te risku jau mēs tikai varam novērtēt ar kaut kādu dzīves pieredzi. Nu, tā, kad jo viņi ir vairāk, jo mēs tā kā spējam saprast, vajag mums to cīņu vai nevajag to cīņu šodien. Bet, nu, bet pacīnīties vajag šo tas tā profilaksē, lai tu justi, ka tu esi dzīves, nekā slikti tajā nav. Vismā, bet, zin kā, nu, es, ja es drīkstu, piemēram,
pašķirt kaut kādu lapusīti atpakaļ, noteikti, ka šajā raidījumā arī pirms mēneša, vai kad bija tā Jūrmalā, tas lielais dziesmu festivāls, noteikti arī, ka tā bija viena no sarunu tēmām, vai ne? Mēs runājam, jā, mēs pa jaunā viļņa kaut ko. Jā, un bija jautājums, noteikti, vai tas ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Tas ir katru gadu, jā, bet jautājumu laikam... Tas ir tieši tas pats, jā, un ja tu palasti Twitter, piemēram, vai Facebook, tad ir cilvēki, kas gānās pilnīgi par visu, par jebko, jā, pat arī futbola čempionāta laikā, tu pēc tam atver to Twitter un lasi, ka ir kaut kāds cilvēks, kas ir katras 10 minūtes kaut ko tur rakstījis. Tam nevienam, tu skaties to futbolu vai tu raksti visu laiku. Pēc tam viņš raksta kaut ko par Jaunavīlu, un tad viņš raksta kaut ko par kino festivālu, tad viņš raksta par vēl kaut ko par priekšvēlēšanu kampaņām un vēl visu kaut ko. Nu tad, nu ja tev tas nepatīk, nu nerunā par to. Un es, piemēram, no savu viedokļa tādas TVnet ziņas, kuras varbūt tas reizdienā atver un pastos, kas ir noticis, nu es nezinu, vai es liktu tur visas tās bildes, kas tur bija saliktas iekšā, ja? Tu nostājies pret to, tad vispār ignorē to pasākumu. Nē, tur nefotografē. Tie, kam vajadzēs, viņi paši aizbrauks un apstīsies, kas tur notiek. Mm-hmm. Es tā domāju. Un tie ir tie bubinātori, es kaut ko nezinu, tādu vārdu, nu, kas ir neapmierināti pilnīgi par visu. Jā. Jā. Labi, virzamies no Ukrainas, no tiem platumgrādiem uz mūsu platumgrādiem. Un tad arī te ir, arī, kā tu teici, tie paši bubinātori, kas neapmierināti ar visu ir. Viena daļa ir neapmierināta ar to, ka tagad viņiem būs jālākā vestis tumšajā laikā ārpus apdzīvotām vietām, vai neejot ar kājām, vai braucot ar divriteni, vai kaut kādā savādāk pārvietojoties pa ceļu malu, vai kaut kādu motoroleru vai tam līdzīgi. Un tad viena daļa speciālisti saka, ka teiksim, tas pats Pauls Tīvnots arī Twitter izteicies, ka tas ir super, mums saniem vajadzēja tādu lietu, ka būs šīs zaļās vestis tumšajā laikā. Un... Jautājums ir, vai tās vestis ir pa maksu? Viņas ir jāpērk pašiem būs, vai ne? Viņas ir jāpērk, jā. Iedomājies, laukos Laik... situācija kāda ir, jā? Laukos riteņbraucēji. Viņi tur tumsā, viņi brauc, viņiem nav mašīnas, viņiem visvēl, viņi tur savus kapeikus knapinās. Vai tagad, kad sāksies šis jaunais likums, viņiem vēl būs jāatrod naudu nopirkt šīs vestes? Vai tiešām viss to darīs? Par to ir stāsts. Es tam nedaudz papildināšu. Noteikti dažādas akcijas, es redzams, kur katru gadu arī policijas ekipāžas brauc pa lauku reģioniem, un tad viņi dala šīs vestes un astarotājs. Bet kā jūs skatāties uz... Uz to, ka ir sākašās likums, nu, ka būtībā tā tam ir jābūt. Es kā autovadītājs saku par. Nē, es jau pirms raidījumu minēju, tas ļoti labi un ļoti jauki. Un es domāju, ka ņemot vairāk, ka vesti maksā laikam tur eiro vai pusotru eiro. Nu, simbols nav būtībā. Tas izdalīts vispār, man liekas. Nē, izdalīt nevajag, jo tāpēc, ka visu, ko tu iedod pa brīvu, tu to vesti izmet ārā. Nu, es esmu devis vestis pa brīvu un es redzēju, kas viņām notiek. Tāpēc cilvēks, kad pats nopērk katru savu vestīti, kas grib nopērk pa 10 eiro tādu kvalitatīvāku, kas grib nopērk pa 1 eiro. Un, protams, kad kā autovadītājiem nu, jāatzīst, ka bieži vien gadās tā, ka tikai, nezinu, kāds dieva pirksts stāv blakām, ka tu neuzbrauc virsū kādam. Tā kā tas būtu ļoti normāli, un es tādu pieredzi arī esmu redzējis Eiropā, bet es nezinu, vai tas ir likuma ietvaros vai vienkārši cilvēki to dara drošības nolūkos. Tā kā tas ir jāsaprot. Es domāju, ka Eiropā tas ir noteikti ar likumu, jo es tagad tikko biju vienkārši ceļojumā ar automašīnu, pabraukāju pa Eiropu, un tur braucot iekšā nu, konkrētās valstīs, ir tāpatās tā kā pie Latvijas robežas, tu iebrauc iekšā, un tur liela tāda plāksnīta ar to, kas, jā, kā tur ir. Un tur tieši arī pieminēs tas, ka, ja tev gadījumā notiek kaut kāds negadījums uz šosejas, tad ar trīs turīt vieni pa maz, tev obligāti jābūt mugurā ir arī high-vis vestē, neatkarīgi no tā, vai tas ir diena vai nakts. Man tā arī ir... Es domāju, ka tas varētu būt arī tā kā legāla prasība. Jā, man te arī ir Delfi raksts, kur īstumā tā fotografija tieši tas, ko tikko teica. Ja ne tikai trīs stūrītes jābūt arī vestē, ja teiksim, to pašu ir iepmainot. Pilsētā nedaudz savādāk, tie laikam vairāk tiešām runāts ir pa lauku reģioniem, nu, kur vairāk cilvēki pārvietojās ar divritenu, kur vairāk iet no tā paša veikala uz mājām ar iepirkumu maisiem un tā tālāk. Tur jau tās nelaimes vairāk arī notiek. Un bieži ir tā, ka šie mazie ciemetiņi ir autoceļu malās, tāpat ir Ragana, kas vēl tādi, nu, zināmākie, kur ļoti daudz mašīnas ir. Un kur ik pa laikam notiek kaut kādas nelaimes. Viss kurs ap šosei. Nu, pilniem kuriem. Ja? Tās nelaimes noteikti vairāk tur, un tur tie cilvēki iet, brauc, rāpo, nu, kā no kuram tā pārvietošanās tur sanāk pa to ceļu malu. Rāpos vestē. Nu, tas ir labi. Liksies, ka bruņurupucis. Jā, liksies, ka bruņurupucis. Kaut kādu hipiju nokrāsojuši ar uzrucējošu krāsu vienkārši. Bet ko jūs sakat, te bija ieraksts Twitterī, viņš apakšā bija šajā rakstā, ka tagad valsts nosaka dress code, jeb veidu, kā mums būs jāģērbjās tumšajā laikā, ejot pa ceļa malām. Ko jūs sakat par tādu? Tā var dramatizēt jebkuru jautājumu. Nu, var dramatizēt. Protams. Tas, kurš viņu dramatizēja, es gribētu viņam acīs pastīties, lai viņš man vēlreiz to pasaka, es viņu uzdot arī pāris jautājumus. Ko viņam uzdot? Nē, nu no kuriem, nu tas ir, man liekas, tas varētu būt viens no tiem komentētājiem, par kuriem mēs runājam, kas par to futbolu iespējams, komentē. Iespējams, vēl par kaut ko komentē. Nu ir tāds, teiksim, likums izdāt, viņš ir absolūti loģisks,
Un tas, kurš negribēs vilkt, nu, tad viņš nevilks. Nu, skaidrs, ka tu katru tāpatās neizkontrolēs. Nu. Bet sods būs pa to, ir zināms? Naudas sods, kāpēc, ja nebūs nav, tā vēst? Nav nekur sodu minēt. Es domāju, nu, redz, es nozīmē, ka nu, kurš tad to darīs? Nu? Bet vai vienmēr jābūt darīs? Sodam ir? Bet, protams, savādāk, par kā sodiem, tu cilvēku piedabūs savādāk darīt to? Cilvēks par sodiem pēc tam, mums tāda reklāmas pauzā jāaiziet. Skatītāji, būsim atpakaļ bez nelielas pauzes, paturpināsim šo tēmu, kā arī parunāsim vēl par citu tēmu un konkrētāk par valsts nekustamiem īpašumiem. Un kā izrādās, ir ļoti daudz ēkas, kas nav apsaimniekotas un īsti nav viņas, kur likt. Mēs parunāsim par to, ko viņām darīt un ko varbūt nedarīt. Vai ne?